grandiozs pasākums bērniem un vecākiem. Izstāde Bērnu pasaulē. 150 firmas, preces grūtniecēm, bērnu rati, apģērbs, rotaļlietas, jaunumi un labas cenas. Vienlaikus pirmo reizi Kaste Este Ķīpsalā. Attīstošās spēles un rotaļas, eksperimenti, sacensības un atrakcijas, pilna halle bez papildus maksas. No 25. līdz 27. maijam Bērnu pasaule un Kaste Este Ķīpsalā.